Šobrīd atrodos uz hoki tika iekarnāmo tiltu. Tātad iespēja kustēties, viss krātās ļoti skaisti. Un viss iespējīgākais ir tas te ūdens krāsa aizmugurē. Atrodamies pie Franča Jozefa ledājam. Izvēlējāmies iet taku. Saucās Roberta taka. 4 stundas, 12,3 km. Šodien nav baig labvēlīgs laiks, lai iet 5 stundas pa džungļiem un pa upēm. Bet iesim tāpat. Un ir ideāls laiks priekš gumiju spilācijušiem. Viss kaut kas pozitīvs šajā dienā. Labi, tiekamies tālāk. Ja šādi visi taka būtu, man ritīgi patiktu. Nekādi kalni, ne? Kā jāva! Likās, ka būs viegli. Valdim pirmais šķērsies. Stilīgās zeķis joprojām kājās. Viņš to dara. Un viņš smagi, ir otrā smagi. Pusē. Smagi tu bija. Nāc, palīdzēšu. Nāk kaut kas koronāmais. Aldi iet pārbaudīt pilnu drošību priekš manis. Drosmīgs vīrietis. Manas varonis. Es gribu ēst. Ko tad ēd, brosīt? Kā tev ēst gribi? Vienu olu un maizīti. Arī nav brīnums, man bija rīse ar gaļu, 2,5 cīsiņi. Pīrāks un banāns. Es kā varētu ēst. Tikko izlasījām ziņas par pazudušiem cilvēkiem šajā apkaimē, ka nevajagot iet visādās dīvainās vietās, un tagad skatāmies, ka tā jau vien ir dīvaina. Otrais iekarnāmais tilts šajā takā, kā drošības zīme rāda maksimums. Viena persona. Un arī šeit ir slidens akmens. Viena persona jau dodas dzīvē. Nu nefilmē šito, ja? Nu ne! Skārtībā es izslēdzu. Nevar strauti ņemt tik pāri. Tiku. Tā nu šī taka mums paiet. Strautiņi un karināmie tilti un slidam akmeni. Skatās pēc dabiskā akvaparka. Kas te notika? Negribu tur. Izkārtībā te ir 5 personu tilts. Trešais šajā takā. Un viņš ir garš. Wow. Jau trešais! Nu ko, trešais tilts? Aiziet. Nu šķiet, ka kārtējais strautiņš jāšķērso. Izskatījās viegli. Domāju, ka četrāps nebūs šajā takā jāiet. Tomēr ir
Līdzīgi kā Artūra pārējā. Zelta. Ko tu atradi? Zelta. Un trauta. To parādīt. Un strautiņu pievarētājs tu esi. Jā. Man viņš nomir. Oj, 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 oj. Ar zeltu. Tā ir mani interpretācija par zeltu. Šonakt paliksim šajā namiņā. Maksā $45 katram. Dārgi. Būs forši pats čet. Nav dušas? Tomēr bišķi pajokojām. Nepaliksim šādos apartamentos. Pārmetu kārmenē galva? Sveiki! Jums sans kārmenis mums gar. Kalnamā liet. Elis sajūsmā, ka šīs kārmenis mums nešūpojas, bet tāpat nepatīk. Bet daļ šī skata vienkārši wow. Kā redzam, šī pakari šķērso nogrūmu zonu. Ceturtais iekrināmais tilts šajā pakā. Tātad 12 km garš ledājs. Viens no aktīvākajiem savā kustībā, kā es lasīju Wikipēdiju, teica dienā noiet 4 metrus. Nezinu, kur viņš iet, varbūt tālu dzīvo no darba. Cita ledā iet tikai 50 cm vai 1 metru dienā, šim mums sanāk bišķiņ tālāk. Varbūt, ja ieguglēsiet, tad kaut kur var redzēt timelapsā, kā tad šis tur ledājs uzstās. Kā Wikipēdijā rakstīts, tad šobrīd man aiz muguras atrodas ledājs, kas ir 7000 gadu vērts. Un mēs esam atgriezušies no takas pastaigas. 5,5 stundu vietā prasīja 6:20. Iemesls slidena akmeņi un divi pikniki. Un, protams, fotosesija pašā galā.